Jauna nedēļa, jauns podkāsts sporta studijas aizkulises un, protams, es domāju, ka šajā nedēļā ļoti daudziem līdzjutējiem, kas seko sportam līdzi, bija lieli svētki Daugavas stadionā un arī, protams, pie TV ekrāniem. Mūsu futbola klubs RFS atveda pie mums Turcijas Galatasaray. Izcīnījām nešķiet 2-2 un viens cilvēks, kurš futbolā ir iekšā līdz ausīm, tai vai visu savu dzīvi, Gunters Intriksons arī asistēja šeit spēlē, palīdzēja tai notikt. Sveiks, Gunter! Nu, tas, ko RFS izdarīja Daugavas stadionā. Pats varēja tam noticēt, ka mēs varam tā spēlēt pret tādu grandu kā Turcijas Galatasaray? Sveiks. Noticēt? Nu, jā, noticis. Nu, tas ir noticis. Bija tā, ka uzsākoties spēlēja tā doma. Es domāju, ka lielākajai daļai bija tāda, nu, ka tik nav liela sagrāve. Beidzoties... Pirmam puslaikam, kad tas viens gols tika iesists. Un ka Jānka atkal parūpējas par to. Jā, tad tā mana tāda iekšējā sajūta bija tāda, nu, ja mēs varam iesist vienu, tad varbūt, ka mēs varam iesist arī otru, un tas otrs arī aizgāja. Nu, fantastiski. Gunter, es jau teicu, ka tu arī palīdzēji šai spēlei noritēt. TV es neatrodu Daugavas stadionu darbinieku sarakstā. RFS klubā arī es tevi īsti neatrodu, bet tu biji tur uz vietas, un mēs vēl runājām par zālīti. Nu, ņemot vērā to, ka tevi liela pieredze arī Latvijas futbola federācijā kā infrastruktūras objektu speciālistam, nu, tas skaidrs, ka tu biji atbildīgs tieši par to zālīti, ja? Nē, par zālīti tajā brīdī es nebiju atbildīgs, bet tā kā... Tojās tas ziemas periods, un man kādu laiku ir sadarbība nu, ārpakalpojuma ziņā ar RFS lielā mērā tieši ar viņu bāzi, ar LNK sporta parku, kur es esmu iekšā jau no paša sākuma. Un tas projekts ir tapis lielā mērā ar ļoti lielu manu iesaisti. Tad šajā jomā, ņemot vērā arī manu pieredzi tajā tos 15 gadus atpakaļ, tad mēs ar RFS vienojāmies, kad es būšu tas, kas sekos līdzi tiem visiem procesiem, kas notiek tieši zālītes sagatavošanā. Nu, kopā ar stadionu tas nebūšu viens es, vēl vakardien tikāmies, mums noteikti ir jāpiesaista konsultanti, šobrīd mēs apzinām tos konsultantus, ir pēdējais brīdis to darīt. Un tad es vienkārši būšu tas, kas pasakos līdzi, jo Kāpēc konsultanti? Konsultanti, nu, es neesmu agronoms, es nepretendēju uz tām lietām, kas uz ko es nezinu, nu, es varētu stāstīt muļķības un teikt daram šitā, bet mums ir tā vēlme, man ir vēlme, šobrīd uzrunāju arī vienu somu speciālistu, kuram ir pieredze tieši ar ziemas sagatavošanu, jo viens ir Jo tādas īstas pieredzes janvārī spēlēt jau mums nav. Nu, nevienu reizi tā nav bijis, tā, ka tev jāspēlē janvārī. Un tas prasa zināšanas, pieredzi. Nu, tad tas mans uzdevums būs vairāk tā kā uzraudzība un koordinēšana. Nu, no, es vēl atceros, tu tagad runā par janvāru. Protams, Amsterdamas Ajax tā pēdējā spēle, kas būs. Es atceros, ka bija milzīgas problēmas arī martā pret Melkalni. Pirms diviem cikliem mēs spēlējām Skonto stadionā, un tā zāle viss bija brūna. Ar tur jau mēs netikām galā, kā mēs tiksim galā janvārī tagad? Nu, neviens jau nav 100% nespēdot garantiju, ka mēs tiksim ar to galā. Marts bija tas moments, kad tajā reizē bija bišķiņ pavēlu sākts to darīt, jo zāle ir jāsāk atdzīvināt ātrāk. Viņa jau bija pagūvusi iegūt pelējumu. Un līdz ar to viņu atdzīvināt tādos laika apstākļos tik īsā laikā ir praktiski nereāli. Tāpēc, zinot šo pieredzi, ir vēlme to darīt šobrīd, sākt darīt un neaizlēst līdz tādam brīdim, kad mēs pamostamies janvārī. Mēs neesam neko darījuši un laukums ir nespēlējams. Bet mana pārliecība ir tāda, ka mums ir jāizdara viss saprātīgi tā, lai šī spēle notiktu Latvijā. Rītdien soli plus 19 grādus, cik liela prieka tev tas, veš, ja tu esi atbildīgs par to, lai tā zālīte būtu gatava uz janvāri. Tas šis siltais rudens dod lielu prieku, jo zāle ilgāk ir dzīvības režīmā un neaiziet gulēt. Un šobrīd aizvakar un vakardien Daugavas stadionā ir veikti dažādi kopšanas darbi, tur gan aerācija, gan vertikulācija, smilšošana.
kas palīdzēs zālītei labāk izturēt lietaināku rudeni un saknēm dabūt vairāk gaisa. Nu, tie ir tie darbi, kas no vienas puses ir tādi rutīnas darbi, kas būtu jādara laukumā šā vai tā, bet nu, virzoties uz to decembri, tie ir tie darbi jau, kas ir šobrīd sākti, lai, nevis decembri, bet janvāri, tie ir tie darbi, kas ir šobrīd sākti, lai mēs janvārī būtu kārtībā. Vai šis ir Latvijā dārgākais projekts, ja runājam par zālienu? Zinām, ka Rīga FC Skonto stadionā arī no Nīderlandes veda zālienu gan bāzē, gan pašam Skonto stadionam. Tāpat arī Ķeizarmežā tur ir lielisks laukums, LNK ir lielisks dabīgais arī laukums, kur arī no ārzemēm veda šo te zāli. Nu, Daugavs stadions, šis te viss projekts ar to visu apsildes sistēmu, tas ir tāds apjomīgākais Latvijā? Nē, Skonto stadionu arī šobrīd ir apsildē, un no tāda projekta kā zāliens šobrīd, kas ir uzstādīts, tas nav dārgākais viennozīmīgi. Skonto stadions savos pirmsākumos noteikti bija dārgāks, Skonto stadionā bija speciāli no Anglijas vesta smilts, bija arī hibrīd zāliens, kurš gan bija savādāks nekā šobrīd ir Skonto stadionā. Bija sabeira sistēma, tāda, kāda Latvijā nekur šobrīd nav un nebūs visticamāk. Tas ir ventilēšanas sistēma, kas dara divas lietas, spēj darīt divas lietas. Viena ir piegādāt saknēm gaisu no apakšs, milzīgs ventilators un apakšā pa trubām šis gaiss tiek padots. Un otra opcija šai sistēmai ir lielā lietus apstākļos sūkt gaisu pretējā virzienā un susināt laukumu. Pagaidi, Skonto pirmsākumos veda smilts no Anglijas? Es gan nebiju klāt, bet tādu stāstu es lasīju. Jā. Kas vainas mūsu smiltī? Nu, smiltī ir specifika. Nu, katra smilts nav piemērota laukuma būvniecībai. Nu, pēc tavas stāstītā man tā kā apskaidrīt jo rodās, ka šobrīd katrā karjerā, katrā vietā ir savādāks smilts un tas izpaužās ne tikai dabīgā laukuma būvniecībā, tieši tāpat ir ar mākslīgā laukuma būvniecību. Tur arī ir atsevišķi karjeri, kas spēj piegādāt labu šķembu, lai tā pamatne būtu atbilstoša, tā kā lai uzliktu mākslīgo zāli. Man tad tev ir jautājums par karjeriem, arī par to smilšu sastāvu. Zinām, ka pieteikami daudz arī pludmales volejbola laukumu ir Latvijā. Zini, no kurienes, piemēram, Daugavpilī ved smilti uz pludmales volejbola laukumu? Godīgi sakot, nezinu, nē. No Valmieras. No Valmieras. Jā, tur arī pirms Valmieras Rubenē, ja nemaldos, pirms Rubenes ir tur karjeras, un tās smiltas esot pašas labākās. Un tajās vietās, kur Latvijā ir pludmales volejbola laukuma, kur nav tuvu jūri, ja, tad lielākā daļa tiek vestas smiltas tieši no turienes. Nu, te ir tas stāsts, kad ir katrs, ka, nu, tas nav tā, ka aiziet kaut kur dārzā parakt smilti, iebērt un spēlēt, ka katrai smilti ir savu specifika. Nu, mums uz laukumiem ir atrasts, ka tukuma pusē ir labs karjeras priekš smilti, ko izmantot laukuma smilšošanai. Nevis droši vien, ka tuvāk būtu kaut kur citur, bet tukumā esot karjeras. Kur ir labāks smilts priekš smilšošanas? Es RFS spēles laikā par Galatasarai runāju arī ar Māru Verpakausku, RFS ģenerāldirektoru, un tad viņš tādu interesantu frāzi izteica, kas arī tavai specialitātei, es domāju, varētu būt sazīt sāpīgi. Jā. Iespējams, viņš teica, ka Latvijas futbola virslīgas un vispār klubu līmenis šobrīd ir pāraudzis mums pieejamo infrastruktūru. Kā tas ir sanācis tā, ka mūsu klubi ir labāki varbūt nekā tie stadioni, kuros mēs spēlējam? Tas droši vien, ka nav tikai Latvijā, tas arī ir daudzās citās valstīs, nu, tāpat Lietuva, un jo infrastruktūras attīstība jau nav tā vienas dienas jautājums, tā tie ir milzi ieguldījumi. Ja mēs redzam, ka tā virslīgas spēles kvalitāte tāda acīm redzami ir augusi pēdējos tādus 5-6 gadus manā, nu, tāda pēc manām sajūtām, Tā intensīvāk, tad pa 5-6 gadiem ātri uzbūvēt kaut kādu infrastruktūru. Nu, tas, un visur tas ir ļoti grūti. Nu, mums rekur ir pāris izņēmumi, kas ir, to ir izdarījuši. Un, kaut vai tas pats RFS ar savu LNK sporta parku vai Rīga FC ar savu bāzi. Bet
Nu, skatāmies, kā sāka RFS. Viņi arī spēlēja Arkādijā, viņi arī izmantoja pilsētas infrastruktūru. Atceros, ka viņi treniņus aizvedīja teikā pie vienas skolas laukumā. Jā, viņi teikā, jā, jā, zaļajā laukumā pie teikā pie Alfas tur, jā. Jā, jā. Tagad viņiem ir pašiem savu bāzi. nu, bet tās ir milz ieguldījumi, tie ir milz ieguldījumi. Ne katrs to var atļauties. Nu, jums nesen arī bija diskusija sporta studijā par ar Maksimu Krivuņecu un Werneru, kur nu, tas līmenis ir audzis, bet Werners atstāsta, kad viņam katrs septembris pienāk ar to, ka viņš domā, kā savil galus, un tad viņš gaida tos solidaritātes maksājumus, un tie viņam ir tie, kas viņam nodrošina to sezonas beigas. Nu, tad kurš ir tas brīdis, kad viņš varētu domāt par infrastruktūras attīstību? Par infrastruktūras attīstību droši vien... Bet kam par to jādomā? Futbola federācijai? Vai, piemēram, Tukumā nu, tas viss jau ir pašvaldības pārziņā? Tā visa bāze ir pašvaldībai. Nu, gan lielais stadions, gan arī mākslīgais. Nu, šāda līmeņa bāzes, un mēs jau neprasam katrā pilsētā pa nacionālo stadionu, pa nacionālam stadionam vai pa, es nezinu, tur 40 tūkstoši stadionu, šis ir absolūti pašvaldību lauciņš. Jo, nu, tie stadionus, viņus sakārtot, uzbūvēt normālas ģērbtuves un tribīnes, un tas nav priekšnosacījums, ka tam ir jābūt tur 20 tūkstoši vai pat 10 tūkstoši, pat 5 tūkstoši. Skatāmies Valmieras piemēru, pusotras tūkstotas, īstenībā bišķiņ mazāk, ir absolūti pieteikami Valmieras līmenim. Lielisks spēles, reiz pa reizei stadions ir pilns, un mazākās vietās pat tie pusotra tūkstoši nav vajadzīgi, bet tikai un vienīgi kvalitatīvi, bet tas jau nav tikai futbols. Nu, jā, bet, to infrastruktūru taču izmanto arī citi sporta veidi. Protams, ka izmanto, bet es runāju tieši par laukumiem. Tu esi tā kā laukuma speciālists. Nu, ir tajā pašā Tukumā problēmas bijušas ar laukumu. Turpat atceros, Rīgavcē aizbrauc sāka mērīt, kad nemaz neatbilst nosacījumiem. Kā tas vispār var būt, ka cik gadus jau spēlējas tā stadionu, tad vienkārši vienā dienā izrādās, ka viņš ir pa īsti, ja, tas laukums. Un arī par to kvalitāti. Atceros Valmiera, kad izcīnīja titulu Liepājā. Un tas laukums Liepājā bija ļoti draņķīgā stāvoklī tajā brīdī. Nu, kur ir tā problēma? Atkal tas pašvaldība lauciņš vai vienkārši mēs nespējam saražot tik daudz tādus infrastruktūras speciālistus, lai viņi varētu tos laukumus uzturēt labā kārtībā. Jo atvaino man, nu, es nezinu tādus cilvēkus bez tevis, kurš varētu sakārtot tā, lai mums, piemēram, decembrī būtu ļoti kvalitīvs laukums. Bieži vien tas sākās jau ne jau ar to, ka nav speciālisti. Mums katrā laukumā, es ņemsim piemēram to, kur mēs zinām, nu, tajā pašā Liepājā ir centīgi vīri, kas labprāt viņu kopj. Tajā pašā Ventspilī ir Valmierā, Rīga FC, LNK parks, Daugavā cilvēki ar sirdi un dvēseli šos laukumus kopj. Viņi nedara to slikti. Bet bieži vien problēma jau ir, un viņi gribētu to darīt labāk, bieži vien problēma ir sākotnējā izbūvē, ka laukums ir izbūvēts nepareizi, Liepā ir tajā ziņā spilgts piemērs. Viņam, kas tur ir nepareizi? Viņam auglīgais slānis ir tāda kārtīga melnzem, un apakšā ir šķembu slānis, kas ūdeni cauri nelēž. Viņam praktiski nav drenāžas, tāpēc nākot rudens sezonā viņš viss piesūcās ar ūdeni, viņš ir pilns ar ūdeni, viņš kļūst par dubļu futbolu. Ja mēs skatos, tu pieminēji tieši iepriekšā gada noslēgumu, nu, tu Valmieras spēli, bet ja mēs paskatāmies iepriekšā gada pēdējo spēli, tad to pat nevar salīdzināt ar Valmieras spēli. Tur spēlētāji no laukuma nāca kā, nu, no kaut dubļu futbolu. No kartupeļu talkas. Jā, nu kartupeļu talkā tik ļoti tu nenosmērējies. Tas varbūt stipros krējienā, es atceros. Jā, tas tur varētu vēl nosmērēties. Bet vēl viena lieta ir izpratnes trūkums arī tajos, kas šo procesu tā kā uzrauga. Nu, pašvaldības līmenī, jo paskaidrot, ka zālīti ir jāpļauj biežāk nekā reizi mēnesī vai ir vajadzīgi neliels minerālu mēslojuma apjoms un reiz pa reizei aerācija. Kas ir aerācija? Aerācija ir tāds process, kad tu
ar tādām adatām sadursti laukumu un tādējādi saknēm dod gaisu. Un tas, jo laukums viņu regulāri izmantojot, viņš sablietējās. Tādā veidā tu piegādā skābekli papildus saknītēm. Jā, tā ir būtībā skābekļa piegādāšana. Nu, un tās ir tās minimālās lietas, un viņas nav nemaz tik milzīgas. Tātad, nu, un smilšošana vispār būtu izcila. Ar smilšošanu, tad kad tu esi veicis aerāciju, tu atbrīvotos laukumā ir caurumiņi, tālāk tu viņus iebirstē iekšā, un tas palīdz arī turpmāk tā kā laukumam šo ūdeni laist cauri. Nu, tādas mazas lietas, nekas milzīgs, būtiski uzlabotu laukumu kvalitāti, un tas nav dārgi. Tas vienkārši ir izpratnes jautājums un vajadzība to darīt. Nu jā, tas pats ir, ko tu dari piemaiz dārziņā. Kad tu, nezinu, beidzot tiec pie mauriņa, tad tu apdedzinies noteikti pirmās vasaras, tad tā zāle izdeg, un pēc tam tu lēnām sāc iemācīties. Tad tu sāc meklēt, kur var izīrēt aerātoru, tad tu saproti, ka tu reiz par reizē vajag minerālu mēslojumu. Piemaiz dārziņām bieži vien arī ir tā vēlme, nezinu, kur iesakņojies, ir tas stāsts, jāpērk futbola zālienus, tad būs izcili, tad būs labi, bet reizēm piemais dārziņā pieteik ar kaut ko vienkāršāku, kur iekšā ir arī āboliņš, kas viņi tur zaļāk un vieglāk kopjams un vairāk noturīgs pret dažādiem laika apstākļiem, bet mēs bieži vien tā kā skrienam uz to tā kā futbola zālienu, liekas, nu tas taču ir tas, bet piemais dārziņā, nu, katrā vietā ir savas vajadzības. Nav tā, ka visur ir jābūt futbola zālienam, un atkal tas, ko es redzu, ir futbola zālienos atrodas ļoti daudz, kam tam nevajadzētu, kam tur nevajadzētu atrasties. Nu, tikko biju pastaigā pa Kuldīgu, biju aktīvi tajā aktivitāšu, nu, tajā pārgājienā, un tas ceļš gāja arī ar stadionu, nu, tad atkal tur 90% āboliņš laukumā ir absolūti nepieņemams. Nu, ja piemājas dārziņā tas būtu tīri smuki un skaisti un zems āboliņš, un tur nav aktīva lietošana un viņš tur iztur, tad futbola laukumā āboliņš ir ar vāju sakņu sistēmu un viņš ātri izsit un ir slikti. Nu, cerams, ka mums izdosies arī janvārī to Amsterdams Ajaks atvest uz Daugavas stadionu, bet mums tepat Baltijā bija kārtīga apdzināšanās arī ar infrastruktūru jaunajā Kauņas stadionā bija Eda Šīrana koncerts, un pēc tam Lietuvas futbola izlase tur nevarēja spēlēt. Tur tas zāliens bija beigts. Kas tur bija un ko tur nepareizi lēši izdarīja? Tur, nu, lai notiktu koncerts visos stadionos, nu, liels koncerts parasti pārklāja ar aizsargsagumu, lai nosacītu to zālītu saglabātu, kas it kā bija izdarīts, taču tur pirmkārt bija materiāls, kas bija neelpojošs, un viņš par ilgu nostāvēja uz laukumu. Tajā brīdī vienkārši zālīte neseņēma ne gaisu, ne sauli, ne ūdeni, un zālītei, nu, paskatāmies kaut vai, nu, droši vien katram piemājas dārziņā vai kaut kas tam līdzīgs ir bijis, kad mēs noliekam kaut kādu dēli vai kaut kādu bluķi uz zālītes, paceļam augšā, un tur apakšā viss ir izbeidzies. Tur ir dzeltena zāle, kaut kādi tārpi vēl skraida un vēl kaut kas, un to, ja mēs dzīvē paši esam redzējuši. Nu, tas pats arī notika Kauņas stadionā. No Daugavas stadionā arī bija Dona koncerts, mūsējie mācījās no tām lēšu kļūdām. Tas sanāk, ka tev vien tā pašu laiku? Es domāju, ka Daugavas stadions mācījās pats no savām kļūdām, tā skaitā. Jo pēc iepriekšējiem dziesmu deju svētkiem tur zālīte bija jau arī nomirusi zem šī elpojošā pārklāja. Viņš bija pa ilgi noturēts, jo arī elpojošs pārklājas situāciju uzlabo, taču viņš zālītei tāpatām saulīti klāt netiek. Un mēs zinām, ka jebkuram augam, lai viņš dzīvot, ir vajadzīga gaisma. Nu, tad šajā gadījumā bija sliktā pieredze ņemta vērā, un segums tika noturēts, uzlikts vēlāk, noņemts ātrāk, un rezultāts bija fantastisks. Te ir jāuzsaka Daugavas stadions par šo darbību. Ja notiek tā, kā Lietuvā notiek Kaunā, to zāli vēl var saglābt,
tālāk tur, es nezinu, papildus minerālu mārsliem, tur kārtīgi sakopt, ja viņi ir šādi izdegusi jau. Nu, to nevar izdarīt vienas dienas laikā. Nu, viņi var saglābt, viņi šobrīd esot atkal zaļas, gan tur neesi bijis. Mēs runājām, UEFA pārstāvis RFS spēlē bija no Lietuvas. Un tad mēs ar viņu runājām, un tad kaut kāds zaļums ir atgūts. Bet jā, tas prasa laiku. Nu, viņa praktiski viss ir izmirusi. Tur jāpiesēja jauna sēkla klāt un jāaudzēja praktiski no jauna. Nu, tas zaļums nāk ārā no jauna. Jautājums, cik dziļi tā sāpe ir bijusi, vai ir izmirusi tikai augšējā daļa, vai tā atmiršana jau ir notikusi dziļāk saknu sistēmā. Nu, to ir grūti pateikt. Pirms RFS spēles bija arī UEFA apskata Daugavas stadionā, saņēmām 4 no 5 zvaigznēm zālienu kvalitātē. Mums ir stadions, kuram ir visas 5 zvaigznes? Vai tas ir kaut kas nereāls? No 4 no 5 ir ļoti labi. Tur bija atsevišķi rādītāji, kas tas tāds 4 no 5 ir kopējais, tāds, bet daudzos rādītājos bija 8 no 10, 9 no 10, 7 no 10. 4 no 5 ir, manuprāt, ļoti labi, un par to sūdzēties nav pamata. 5 no 5 diez vai. 4 no 5 ir tas, kas... Un ņemot vērā vēl, ka šobrīd jau ir tāds kā tā rudens, un 4 no 5 saņemt ir ļoti uzteicami un ļoti labi. Gunter, kā tu nonāci futbolā? Kā es nonācu futbolā? Es tev laukumā neesmu redzējis spēlējiem. Uzvārds tev ir zīmīgs. Zīmīgs ja mēs atceramies bijušo futbola federācijas ilgadējo prezidentu Guntu Indriksonu. Jā, tas arī laikam ir tas, kā es nonācu tajā futbolā. Bērnībā gan es... Patrenējos bērnībā man aktuālāks bija dejošana, deju tautas dejas, bet paralēli patrenējos futbolā un skolas tajā laukumiņā spēlējām futbolu regulāri. Bet tā vairāk tas viss process notikās, ko skolas izlases ar pārstāvē, bet tā nu, profesionāli vai pusprofesionāli kādā klubā spēlējis īsti neesmu. Tad, kad bija tie kaut kādas pirmās spēles Daugavas stadionā, tad mans radinieks mūžīgi no Valmieras un no Brenguļiem palīdzēja bērniem nokļūt. Tur bija vēl tādi bērnu festivāli, mēs braucām. Un tas, tad no tādiem sporta veidiem laikam futbols bija tas, kas man visvairāk patika, jo tad, kad mums bija sporta stundas, agrāk bija fizkultūra, tagad jāsaka sports, sporta stundas, tad mēs gaidījām to brīdi, kad mums būs jāizdara tie noteiktie normatīvi, un tad iedos bumbu, un mēs varēsim pa skolas laukumu zanāt bumbu. Tas bija tāds, kas man futbols. Nu, tad kaut kur paspēlēja vēl skolas komandā. Un tad nu, kaut kā tajā visā procesā, kāpēc infrastruktūra, beidzot skolu, tas radinieks mani aizvirzīja uz Skonto stadionu. Nu, tā es tur arī esmu, tas man ir iepaticies, tas man ir kaut kā iekritis sirdī, redzot tur tās kļūdas, kas tur bija. Ir bijis no turienes, man arī ir tas sapnis, kad ir jābūvē atbilstošs stadions. Tāds, kurā ir viegli noorganizēt spēles, kas nesadārdzina šīs spēles, jo nu, bieži vien stāstīja, ka mans radinieks uz to stadionu pelna, kāda pēļņa, kā šitais, bet vadot to stadionu, redzot, ka katru gadu aizpeld pusmiljons no radinieku līdzekļiem un kā organizējāt kaut vai tos pašus koncertus un spēles, lai viņus noorganizētu. Tu nevari paņemt no organizatora vairāk naudu par nomu, jo organizatoram ir backstage jātais praktiski no jauna, nu, jo tā uzbūva bija absolūti šķērsa. Nu, to jau neredz tie, kas ierodās koncertu, viņam liekas, oj, nu taču tur koncerts notiek, spēle notiek, viss ir kārtībā, nu, kur problēma, vai ne? Bet tas, kas notiek aizskatuvē, tas ir pavisam cits stāsts. Nu, daudziem droši vien grūti iedomāties, nu kā, nu, Skonto stadionā taču ir ģērbtuves,
ir kaut kādas telpas un backstage tu būvē tur takšu parkā. No daudziem konteineriem virtuvi tu tur būvē, lai arī kā stadionā ir virtuvi. Bet, nu, tas ir uzbūvēts tā, ka skatu tu lietas tajā takšu parka teritorijā, bet vispārējais tev ir uz konto hallē. Nu, kā mēs iedomāsimies, kad pēkšņi visam pūlim metalika skries cauri, lai nonāktu uz skatuves. Nu, nekādīgi, nu, cita opcija nebija. Nu, tātad tev viņi ir jānovirzā tur. Nu, tas pats ar spēlēm. Nu. Nu, kāpēc varbūt mēs vairs neredzam tādus koncertus? Bija Metallica, Aerosmith, Rammsteins bija, arī Skonto stadionā Prātvētra bija. Tāpēc, ka es domāju, ka šobrīd, es varu kļūdīties, bet es tā domāju, ka šobrīd stadiona apsaimniekotājiem absolūta prioritāte ir futbols. Viņš var atļauties šādus koncertus tur neorganizēt. Un tāpēc tie koncerti arī tur nav. Bet jāņem vērā arī tas, ka nu, tādi lielie koncerti šobrīd jau prasa tādu lielāku infrastruktūru un lielāku ietilpību. Tādi pavisam lielie. Tas arī ir kaut ko izmainījis. Un tāpēc nu, viņas, tie paši mūsu pat pasākumu organizētāji, kur rīko koncertu Viļņā, nevis Viļņā, bet Kauņā, Tallinā. Nu, Jā. Jo Edu Šīranu, cik es zinu, organizēja L-tips, kas ir mūsu pašu pasākumu organizētājs. Nu jā, nu es zinu, ka Timberlakes arī ka tur Kauņa un Tallina, kāpēc šie brīnišķīgi lielie mākslinieki ignorē, nezinu, Daugavas stadionu, Meža parku, kas ir mūsu estrādes, arī tur lielie koncerti notikuši. Jā, tāpēc, ka tā ir problēma ar infrastruktūru, un to daudzi negrib saprast. Viņam liekas, estrāde ir liela, Daugavas stadions ir liels, bet viņi neatbilst. Nu, kaut kad nesen arī šī diskusija bija ar Majoru Ģirdu, pozitīvus organizētāju. Nu, ieklausamies ne tikai Guntara teiktajā vai futbolista teiktajā, bet mūsu infrastruktūra ir neatbilstoša arī šādu pasākumu organizēšanai. Meža parkā ir problēmas ar visu production piegādi. Tur praktiski nav stāvvietas, tur nav kur apgrozīties, tur nav kur pievest. Tas ir veselā problēma. Lai to es redzēju arī mūsu Daugavas stadionā tagad pirms RFS spēles, cik tur mežonīgi daudz fūrs bija atbraukušas lielās kravas mašīnas ar visu to vārtu līnijas tehnoloģiju, visiem pārējiem tiem LED ekrāniem, kas bija, manuprāt, 300 metru garumā, ja nemaldos. Jā. Nu, tas ir milzīgs productions, un tam ir vajadzīgi pieslēgumi, tam ir vajadzīgas visādas elektrības, tam ir vajadzīgas lietas, tam ir vajadzīgas pārdomāta infrastruktūra. Tāda mums, diemžēl, nav. Nu, kaut vai, tāpat piekļūšana. Man sūdzējās, ka Daugavas stadionā ir bijušas rindas. Nu, turniketi atrodas, nu, tas stadions šobrīd ir tā izplānāts, ka turniketi atrodas pie paša stadiona, kas ir it kā labi, it kā pareizi, bet stadionā iekšā nekā nav. Rodās neliels haoss. Cilvēks ir iegājis iekšā stadionā. Viņš saprot, ka īsti tur paēst nav, kur toaletes tur iekšā vispār nav. Viņš tur ir 5 minūtes pastaigājis, viņš iet ārā. Viņš rada, viņš iet pret plūsmu. Tad apsargam ir jāatcerās, ka tas ir viņš bijis. Tad viņš uzskata, ka viņš jau ir izgājis ārā, viņam otrreiz rindā nav jāstāv. Tad viņš nāk iekšā. Nu, tā ir nepareiza infrastruktūra. Bet uz nākamā spēle to jau ir teorētiski var mainīt, ka pārceļam to, teiksim, biļešu skenēšanu un to pēdējo pārbaudi pie tiem lielajiem vārtiem uz augšielas. Jā, tā nosacīta ir opcija, bet tajā pašā laikā 3. 4. Kategorija UEFA uzrauga, lai tu izmanto turniketes, jo tā ir prasība. Nu, tad kāpēc viņi vispār ir likti? Nu, tad viņiem nav jēga, nu, mēs runājam ar to pašu. Un tas nav pārmetums šī brīža Daugavas stadiona darbiniekiem. Nu, viņi ir saņēmuši viņu tā, kā viņš ir, bet tā ir tāda globāla plānošanas problēma. Un bieži vien tā problēma jau ir tajā, kad mēs uzskatām, ka lētāk ir rekonstruēt veco stadionus, jo bieži vien, tad, kad es sociālos tīklos diskutēju par to, ka ir nepieciešams viens jauns mūsdienīgs, es nezinu, pēdējos 40 gados uzbūvēts stadions, kas atbilst kādām prasībām, tad tas mūžīgais teikums ir,
Nu, ņemiet taču uzbūvēt, atremontēt, nezinu, Skonto, Daugavu, bet tas vienmēr ir dārgāk un grūtāk. Nu, tur jau ir esošie ierobežojumi, kurus izmainīt būtu dārgāk nekā uzbūvēt jaunu. Jā, es par to, šo arī tēmu esmu daudz domājis, un tieši vakardien es tā padomāju, kāpēc Latvijā nav ceturtās kategorijas atbilstoša moderna stadiona. Nu, Latvija... Zinu, ko Guntars, es domāju, vienīgs nu? Tavs redinieks, Guntis Indriksons. Ja Guntis Indriksons gadsimta mijā nebūtu uzcēlis Skonto stadionu, privāto stadionu, iespējams, valstī nekas cits neatlika, nu, nāktos uzcelt arī tādu labu stadionu, nu, nacionālā stadionu. Jā, piekrītu. Es viņam daudzkārt to esmu teicis. Tur bija tā lielāka problēma, kad varbūt tā lielāka problēma. Ne, jau viņam es to esmu daudzkārt teicis. Es daudzkārt dažās sarunās es teicu, kad nu, es būtu priecīgāks, ja Skonto stadions pēkšņi nebūtu. Tad varbūt ir kādā brīdī būtu jākustās un kaut kas jādara. Un pie tā mēs arī gandrīz pie tā arī nonācām, jo tajā brīdī, kad tika pārdots Skonto stadions, tad kad Reverta laikam pārdeva Skonto stadionu. Vai tur jau tās schēmas bija tādas, ka tur viņš bija pārdots vairākiem īpašniekiem, tur vēl zemi pieder, vairākiem īpašniekiem neko tur nevar saprast. Jā, bet nu, to es zinu tik daudz, cik es esmu skatījies jūsu pārraides un to tur. Jo stadionā neesmu no 9. Gada un neesmu bijis ar viņu saistīts, bet arī tajās pārraidēs tiek apliecināts tas, ka pārdošanas brīdī līgumā bija ierakstīts, ka Skonto stadions ir jānojauc. Kāpēc tad viņš vēl stāv, ja bija ierakstīts? Tas, nu, tas nebija blefs tajā brīdī, un tāpēc tajā brīdī, nu, pabeigšu to sākotnē, un tāpēc tajā brīdī Daugavas stadions tur kaut kur kustējās, nekustējās, un nevienam nebija pārliecība, vai ar viņu kaut ko izdarīs. Tur bija stāsts par 18. Par 20. Gadu, arī 5. 6. 4. Mēģinājums kaut ko izdarīt. Tad tur viņš bija pastiprināts, tad vēl kaut kas, nu, iztērēt arī kaudze nauda, lai viņš būtu vismaz tāds, kā viņš ir. Nu, tad tapa tā ātrā vajadzība pēc Baronīles stadionu, un tad, kad bija vajadzība, tad praktiski 12. Gadā sākot par to runāt, sākot darboties, 16. Gadā projekts jau bija gatavs, tie bija 4 gadi, pa to laiku gan izpētes, gan viss izdarīts, bija saskaņots tehniskais projekts, bija būvotļauja, teritorijā atradās tehnika, vajadzēja tikai paņemt lāpstu, durt iekšā un celt viņu augšā. Tas bija, nu, tādā stadijā, ja mēs šobrīd paskatāmies, tad, nu, tā kā mēs esam zināmā komfortā, tad šobrīd federācija ar stāstu, ka ļoti ir nepieciešams stadions, nu, ir apmēram turpat, kur mēs bijām 2012. Gadā. Nu jā, bet ko te viņam citu darīt? Ir vajadzīgs stadions, piekrīt. Nu, ir vajadzīgs. Ir. Naudas viņiem pašiem nav futbola federācijai. Jā. Piekrīt arī nav tik daudz. Absolūti, absolūti. Nu, bet kaut kā tad šī ir jāvirza tā jā, ideja. Bet nu, tās darbības, ko veic Latvijas futbola federācija šobrīd, nu dien neizskatās pēc tā, ka viņu prioritāte vai vajadzība būtu stadions. Vārdos absolūti. Tiek teikts, ir vajadzīgs stadions, mums tas ir vajadzīgs, nepieciešams, neatbilst, kā arī ir. Taču darbos tas nekādīgi neparādās. Ja mēs paskatāmies kaut vai tos pašus viņu prezentācijas un piedāvājumus, pirmajā kārtā mums ir treniņu bāze, laukumi un teritorijas labiekārtošana, nu, kas maksā apmēram tikpat, cik stadions, nu, bišiņ mazāk. Un tad tikai otrā kārtā radīsies varbūt stadions. Nu, ja mēs stāstam, ka mums tas stadions tik ļoti ir nepieciešams. Ir primārais, kas jā. Un vēl ņemot vērā, ka pa šiem gadiem ir daudz, kas mainījies salīdzinot ar to 12. Gadu. RFS-am ir bāze, kuru var izmantot tām treniņu vajadzībām. Rīgai ir divas bāzes, ko var izmantot treniņu vajadzībām. Meta šobrīd tūlīt jau būs gatavs. Tūlīt jau būs. Jelgavā mums ir turpatām Jūrmalā ar Jūrmalas Spartaka izbeigšanos laukums tiek praktiski neizmantots. Mums šobrīd tām vajadzībām pietiek.
Nu, ja tu reiz tā definē, ka tas tev ir svarīgi, nu tad, tad fokusējies uz to. Tad netaisi milzu projektu 150 miljoniem. Un kāpēc es saku 150 miljonus? Paskatāmies tepat blakus kaimiņos. Kauņa paņēma, izdarīja, uzbūvēja, beidzot rekonstruēja drausmīgu Kauņa stadionu. Viļņā tostarp. Kauņas stadions, tas bija tas lielais piemineklis, kas viņam vairākus gadus stāvēja vienkārši. Nē, nē, Kauņas stadions nav. Tas ir Viļņas? Tur mēs un tagad mēs nonākam pie Viļņas stadiona. Viļņas stadions uzsāka savu būvniecības procesu 1985. Gadā. Tātad tūlīt jau būs pagājuši 40 gadi. Tas ir tas monstrs, kas vēl aizvien stāv, jā? Nē, viņš vairs nestāv. Viņi nojauc? To, kas tur stāv, jā, nu kā. 85. Uzsāk projektēšana, 87. Bija jāsāk, iestājās Padomju Savienība sabruka. Mērķis bija 30 tūkstoši stadions ar arku kā Vemblijā un fantastiski skaisti, lieli, milzīgi. Tad kaut kādos tur 2011. Gados šī ideja tika atjaunota. Tāds pats, liels, iztērēt atkal milzu nauda, un tad radās tas skelets, kas tur ilgus gadus stāvēja. Nu, kādu laiku, tagad, kādu jau pēdējo gadu, es to Viļņas stadionu gribēju savukārt tādu labo piemēru, jo beidzot valsts bija saņēmusies, privātās partnerības projekts, viss ir nojaukts, celtniecība sākusies, bet te mēs redzam to, uz ko, kāpēc nemācīties no viņu kļūdām un izdarīt viņus pašiem, mēs redzam to, ko šobrīd, kas notiek šobrīd Viļņā, ka mēs ejam uz to pašu problēmu. Projekts ir ļoti salīdzināms pēc apjoma ar to, kas ir uzzīmēts Lucavas salā. Tur ir gan stadions 15 tūkstoši vietām, tur ir treniņu laukumi, tur ir maza hallīte, kas būtu līdzvērtīgs Latvijas futbola federācijas ofisēkai un bērndārs. Nu, muzejs tas, kas arī bija federācijā. Ļoti, ļoti tāds mērogā līdzīgs projekts. Un mēs redzam tās problēmas, kad arī Lietuva īsti to nevar pavilkt. Nu, projekts atkal ir apstājies kārtējo reizi. Projekts, ja sākotnēji viņš bija aplēsts uz 100 miljoniem, nu jau tie ir 157 miljoni. Šobrīd jāgaida Eiropas komisijas apstiprinājums, vai mēs varam turpināt. Nu jau runā par to, nu vismaz to, ko raksta Lietuvas mēdī, nu jau runā par to, kad tā vienkārši izpildītāju nomainīt nevarot, ir jātais jauns konkurs, varbūt sāksim tikai ar stadionu, kas pats maksā 60 miljonus, un tad par pārējo domāsim pēc tam, jo naudas tik daudz nav. Nu, mēs ejam uz to pašu, nu paskatāmies blakus. Nu jā, Gunter, bet šāda ideja ir tikusi cauri apstiprināta, vismaz ir sarunas beidzot ar Rīgas domi kā tādu, jā. Nu acīm redzot, šādu ideju var izbīdīt cauri un nevar izbīdīt citādāku ideju. Nu, cik gadus jau mēs ņemamies ap to stadionu? Nav jau tā, ka futbola federācija arī sēž rokas klēpī salikusi. Ja? Viņi taču ir gājuši runāt ar to pašu valdību. Ar Rīgas domu ir memoranda neskaitām parakstīti. Cik gadus jau bija piešķirta zeme, tur pat Ziepniekkalnā, ja pareizi atceros, tieši stadionu būvē. Nu, bet nekas jau nekustējās uz priekšu. Acīm redzot, jā, var šādu ideju par tiem 15 tūkstošiem Lucavas salā ar visu to hallīti, ar treniņu laukumiem ir apstiprināts, nu tad citādāk laikam nevarēja apstiprināt, ka Rīgas domniekiem interesē šāds projekts, nevis mazāks. Nu, mēs jau neesam nekur ar viņu pavirzījušies. Mēs šobrīd esam apstiprinājuši bildīti, izskatīsies forši. Zemes gabals ir iedots tikai un vienīgi izpētei, kas nekādā ziņā negarantē, ka tur kaut kas tiks būvēts, kad ir tiesības būvēt. Futbola federācijai nav tādas tiesības neko būvēt. Tu jau pieminēji, futbola federācijai šādam projektam naudas nav. Nu, tad ko ir devis šis solis? Uztaisīt, parādīt šādu skaistu bildītu uz 150 miljoniem, dabūt zemi, Bet ja mēs paskatāmies, nu, salīdzināmus, nu Lietuvu mēs varam uzskatīt kā tādu salīdzināmu valsti, kā tur tas notiekās.
Nu, ar ko mēs, un mēs katru dienu stāstam, kad mums līdzekļi nav, mums Rail Baltica aiziet daudz, veselībai vajag, aizsardzībai vajag, ceļiem vajag, visam vajag, visam vajag. Loģiska vajag. Nu, tad varbūt būsim bišķiņ prātīgāk, beigsim kādreiz būvēt tās sapņu pilis, ņemsim saprātīga mēroga stadionu viņi realizēsim. Nu, tu jau pats pieminēji, nu šobrīd jau ir skaidrs, Lietuvai tas bija 40 gadi. Jā. Viņiem bija 30 tūkstoši stadions ar visu. Tagad ir rekur 15 tūkstoši, plus tā neskaidrība. Lietuva iegāza arī zināmā mērā tā mētāšanās, kas šobrīd notiek mūsu futbola federācijai. Tad mēs gribam 15 tūkstoši, rekur Kauņi ir uzbūvējuši 15 tūkstoši, viņi jau ir būvniecības stadijā projekts, jau viss noteikās. Mums tā kā jābūt lielākiem. Jā, kā mēs būsim mazāki nekā Kauņā? Davai 18 tūkstoši vietas. Priekš kam? Nu, Kauņi tās pirmās spēles varbūt aizpildīja, bet nu paskatīsimies, kas notiek 2. 3. Gadā. Nu, tas pieprasījums tāds nav. Arī būsim reāli. Nu, mūsu valstī... Nu, lai vai kā negribētos, mūsu demogrāfijas rādītāji krītās. Futbols ir tāda pati izklaides industrija, kā visas pārējās. Viņi konkurē ar basketbolu, hokeju, teātri, koncertiem. Kaut vai Lietuvas iedzīvotājs, kā tu paskatāmies. Nu, viņi gan drīz divreiz vairāk nekā mēs. Tieši tā. Un arī tie biļešu pārdošanas apjomi. Nu, ieeja šodien apskaties, cik ir pārdotas uz Latvijas izlases spēli. Nu, nav tā, ka mums viņu rauj uz pusēm šobrīd 6700 ietilpības stadionu. Kāda ir izeja šajā te jautājumā par nacionālo stadionu? Skaidrs, ka nu, šī brīža apstākļos, un es neredzu arī nākamajos 5 gados, es neredzu, ka valsts vai pašvaldības varētu iedot tur 100 miljonus, kaut vai 50 miljonus stadionu būvniecībai. Sabiedrība vienkārši to nesapratīs šajā te situācijā. Kāda ir izeja? Ķekavas apveceļu mēs te uzcēlām privātā partnerība, tur bija tik iesaistīta. Tas ir kaut kāda izeja? Es redzu tikai, nu, praktiski sāksim ar to, kad mēs beigsim būvēt sapņu pilis. Mūsu prioritāte nebūs stadions skaistā vietā ar skaistu bildi, kas, nu, ka viņš lieliski izskatās. Nu, ja mēs 12. Gadā kopā ar FIFA, ar UEFA, ar vācu konsultantiem, ar dažādām izpētēm konstatējām, kad skaistums sadārdzina stadionu par aptuveni 20%, tad varbūt mums tas skaistums tik ļoti nav vajadzīgs. Ejam ar piezemētāku vajadzību, saliekam tas, kas mums akūti tieši ir vajadzīgs, lai stadionā varētu aizvadīt šīs spēles, kvalitatīvi aizvadīt. Nevis vienkārši, ka tās ir 4 tribīnes un 2 telpas, bet salikt, fokusēties uz to, lai viņš ir ērts, lietojams, piekļūstams, fokusēties uz to, tad arī cilvēki pavilksies. Nevis tajā brīdī, kad tā kā tu saki, nu, reku, mums viss kaut ko vajag, bet tad atnāk federācija un saka, mums vajag 120 miljonu projektu, ikonisku ēku un vēl kaut ko. Nu, mēs sadagam ar tām ikoniskām ēkām. Jā, bet Gunter, man tev jautājums pasīsimies pagātnē, ka tu vēl biji pārvaldnieks konto stadionā. Jā. Jūs taču pelnījāt ar tiem koncertiem, ar tām lieliem grupām, kas bija nevis ar Latvijas futbola izlases spēlēm, vai ne? Mēs nepelnījām ne ar vienu. Tie bija tie daļēji sēdzā izdevumus. es jau kaut kādā sākumā teicu, kad man bija skumi skatīties 500 000 gadā zaudējumus skonto stadionā. Nu jā, un ja mēs šobrīd noliekam no savas ambīcijas, tur pa 15 tūkstošiem, uzbūvējam 8 tūkstoši lielu stadionu, tad jau arī mums visi Edi Šīren un visi Justin Timberlake arī brauks ar lielu logu garām un netaisīs pie mūsu koncertu. Labi, brauks Justins Timberlakes, Ed Sheerans garām. Un, mēs tādu potenciālo nākotnes ieņēmumus automātiski nogriežam savu nost. Nenogriežam. Nu, ja tu paklausīsies arī, ko saka pasākumu organizētājs, tas pat Ģirts Majors, viņiem bija diskusija ar mēru, ar federācijas pārstāvjiem TV24. Mēs jau neesam atslēgti no mūsu apkārtējā loka. Ja mums būs 15-20 tūkstoši, mēs tiekam skatīti koncertu izpratnē, mēs tiekam skatīti reģionā. Baltija, un Baltija neapstājās ar Lietuvu, Igauniju, ir Polija,
ir Skandināvija, kur mēs visi ar prāmi varam ātri aizbraukt un aiziet uz koncertu. Nu jā, bet es jau runāju par tiem ieņēmumiem, jo skaidrs, ka arī to 8000 ietilpīgs stadionu, tas būs liels izmaksas, lai viņu uzturētu. Ja mēs piesaistam šādus lielus koncertus, tie papildus ieņēmumi, lai mums būtu mazāki mīnusi. Ja mēs neuzbūvējam tādu pietiekami lielu, lai piesaistītu šos lielos māksliniekus, mēs automātiski nogriežam sev tos iespējamos nākotnes ieņēmumus. Jā, bet paskatīsimies bišķiņ savādāk. Lai mēs piesaistītu tos lielos koncertus, mums ir jābūvē 25, 30, 40 tūkstoši stadions. Jo uzbūvējot 15, 20 tūkstoši stadionu, mēs tāpat būsim mazāk nekā Kauņas 15 tūkstoši stadions. Jo viņiem šajā stadionā ir skrejceliņi, kas dubulto to, ko tu var uzlikt uz laukumu. Mēs tāpat esam zaudējuši. Tātad mums ir jāiet uz 30 tūkstoši stadionu. Pat ar to lielo Lucavsalas projektu mēs būtu zaudētāji. Absolūti. Mēs neko šādā koncertu piesaistes ziņā, lielu koncertu ziņā, neiegūsim. Nu, mēs neiegūstam ar to neko. Absolūti. Tas viss ir absolūts blefsko futbola federācijas stāsts. Jā, mums būs mazāki koncerti, ir tādi koncerti. Nu, tas pats Dons droši vien labākā, skaistākā koncertā vai kāds nospēlēs. Nu, re, kur Skonto stadionā spēlē Metallica, tur 32 tūkstoši. Skatītāji bija 32 tūkstoši, bija Skonto stadionā ir 8 tūkstoši vietas. Nu jā, ja mēs uzbūvējam jaunu stadionu, tad mēs arī varam tiem pašiem 8 tūkstošiem. Mēs varam arī kādus uz 40 tūkstošiem koncertam uz 40 tūkstoši, nē, nu tie būs kādi līdz 30 tūkstoši. Mm-hmm. Tikai tam attiecīgi, nevis tā kā Skonto stadionā ir jāparedz attiecīgi pieslēgumi, vieta, kur novietot skatuvi, veidu, kā skatuves materiālus ievies stadionā, veidu, kā... mākslinieki var loģiskāk izmantot ģērtuves, nu, tas samazina organizatoram izmaksas, viņam ir ērtāk ierasties pie tevīm. Nu, labi, ja es tev šajā situācijā piekrītu, ok, daram, kā tu ieteici, 8 tūkstoši aptuvēnajā stadioniņš ar visu nepieciešamo, kas mums ir, akūti nepieciešamo, kur viņš ir jābūvē? Ja Lucavsala nedara, kur ir jābūvē tas stadions? Uzvars parks jau ir aizņemts. Zinu, ka tev tas bija tas favorīts. Nu, tur mēs arī neizmantojām savu iespēju, jo mēs atceriesimies to brīdi, kad uzvars parks tika nojaukts. Mārtiņš Štaķis kaut kur dienu pēc teica, ka tur varētu būt stadions. Kučīnskis kaut kādā intervijā teica, ka tur varētu būt stadions. Vēl kaut kas teica, ka tur varētu būt stadions. Un tad vienā brīdī tas noplaka, pazuda vēl kaut kas, un man netīšām bija iespēja redzēt, kādu projektu bija mūsu Latvijas futbola federācijas prezidents aiznesis domē. Parādīt, kā tu tur varētu būt, jo federācija nesa priekšlikumu. Nu, to viņu es maz izdarīt, tas ir apsveicami. Taču priekšlikums paģērēja, kad viss uzvaras tas parks, kur šobrīd ir zaļumi, velo un viss ir aizbūvēts ar stāvvietu. Nu, klausieties, nu, ja es būtu Rīgas mērs, es varu teikt, nu, ejiet, tak jūs dilēs ar šito priekšlikumu. Nu, kāds uzvaras parks zaļā zona ir pārtaisīts par betonu? Nu, absolūti nepieņemam. Nu, jā, bet tie ir būvu normatīvi, kas ir vajadzīgi. Tad tur jāiet iekšā arī būvu normatīvos. Jo, principā, ja tu būvē tur 10 tūkstoši, tad tev vajag tādu, atceros, es arī taisīju sižetu tieši par šo tēmu, kur arī tevi intervēja. Lucavsalā ir? Lucavsalā nav, tur jau tā lieta. Nu, redzi, tā vajadzēja tajā iedziļināties, jo, manuprāt, viņi vienkārši pārāk pareizi visu izdarīja ar lieliem stāvlaukumiem. Jo, ja mēs skatāmies arī tos lielos stadionus Eiropā, jā. Ļoti daudz ir tāda ārpus pilsētas ar lielām stāvvietām. Tā ir Vācija. Jā, tur ir sabūvēts ļoti daudz. Paskatoties lielāko Eiropas stadionu. Kas ir lielākais Eiropas stadions? Tagad uzreiz nepateikšu. Kamp nav? Ah, no Kamp, jā. Protams, jā, protams. Pilsētā iekšā, pilsētas sirdī. Bet šeit ir atkal viena lieta. Nu, sabiedriskais transports. Jā, sabiedriskais transports. Mīlestība pret mūziku. Paskaties, kas notiek pie arēnas. Pie arēnas Rīga. Jā. Tur ir stāvlaukums. Viņš viss ir pilns uz lieliem pasākumiem. Jā, bet arēna. Kā, ja tu uzbūvēsi bez stāvvietām stadionu, jā. Sabiedrība atkal būs dusmīga. Kāpēc, piemēram, Rīgā netais veloceļus un visu pārējo tādu velo infrastruktūru, gājēju ielas un tā tālāk? Tāpēc, ka termiņš ir 4 gadi. Uztaisīsi, visi autobraucēji būs dusmīgi, tev nākamajā Rīgas domē neievēlēs. Viss, tu būsi sev kapu izracis politiskajā jomā. Nepiekrītu.
Un šeit arī ir ļoti jāstrādā tīra sabiedrība, lai iestāstītu parastam latvietim, ka viņš nevarēs ar savu automašīnu aizbraukt līdz stadionam, nolikt mašīnu un iet uz koncertu vai futbolu. Nepiekrītu. Skonto stadions šobrīd ir praktiski bez jebkādām stāvvietām regulāram apmeklētājiem. Stadiona stāvvietas tiek izmantotas tikai apkalpojušam personālam un tam, kas ir vajadzīgs spēles nodrošināšanai, pa 90% un tur kā 10% tiek. Arēna Rīga, jā, pirmie gadi, tur valdīja absolūts haoss. Tur bija radīta ilūzija, ka tur ir stāvvietas, ka tur var nolikt mašīnu. Visi jūs turien nesās, atcerabies sākumu, ka tur visi visas zaļā zona bija izbraukāta. Lai tiktu iekšā olimpiskā centra stāvvietā, tur brauca pāri trotuāram, lai iebrauktu zālīti iekšā. Tur nolikt mašīnu. Paskaties, kas notiek šobrīd. Cilvēki ir apraduši, ka tur viņam nebūs tā stāvvieta. Cilvēki atbrauc līdz Brīvības ielai, cilvēki atbrauc līdz Valdemāra ielai sabiedrisko transportu. Un paskaties, cik šobrīd cilvēki ir sapratuši, viņi beidzot ir apraduši ar domu, kad viņi tur aizbraukt nevar, viņi ir 10 reizes apdedzinājušies un sapratuši, ka tur mašīna nav kur nolikt, viņi ierodās ar sabiedrisko transportu. Bet tur sabiedriskais transports, Brīvības iela, tur pat no Vecrīgas atnāca, nu tas viss ir blakus, tu var atnākt. Tajā brīdī, ja tu neradi ilūziju, ka tev būs, sporta būvēm pa lielam ir tā, vai nu tev ir visiem autostāvvieti, tā kā tas ir Vācijā, tā kā tas ir Amerikā, tās milzīgās plašās autostāvvietas. Milzīgas viņas Jā. Ir. Vai arī tu skaidri pasaki, stāvvietu nav. Un tad cilvēks parāda viņam priekšā, kad viņš, es nezinu, braucot no Valmieras var nolikt mašīnu tur, iekāpt, es nezinu, pirmajā tramvajā un aizbraukt līdz turienai. Radi to iespēju ar savu futbola biļeti braukt uz norises vietas, nedomājot par to, vai tev ir jānopērk vēl vienu transporta biļeti. Ja tu esi atbraucis no Valmieras, tev varbūt ir apgrūtinoši saprast, jo tu nelieto mobīlī. Īsti nopirkt pie autobusa šoferu vairs nevar, tev jāmeklē Narvesens, tur viss ir grūti, tur viss ir sarežģīti, aizbraukš pa zaķi, tad tu esi frustrācija. Ja mēs runājam tieši par futbola stadionu, tad es tev daļai piekrītu, jo ja mēs skatāmies tur uz Skonto, arī nekad nav bijis tāda stāvvieta. Nekad? Nu Daugavas stadionam jau arī nav bijis stāvvieta. Jā, tur jā, tikai VIPs. Okay, tur ir mikrorajons blakus, kur tās visas ieliņas vienmēr ir pilnas salikts ar mašīnām. Viņas ir pilnas, bet tas ir visā pasaulē, nu arī, nu, tu, tajā pašā Camp Nou, nu arī ir tie, kas aizbrauc pirmo reizi, viņi tur kaut kur mēģina. Viņi tur, bet tie, kas jau zina, tie, kas ir ikdienā, viņi nemēģina vairāk. Viņi aizbrauc ar sabiedrisko transportu. Nu, paskatāmies tos lielos stadionus. Visur blakus ir kaut kāds dzelzceļš, tramvajs, sabiedriskais transports. Es neatceros pēdējo reizi, tad es tomēr aizbraucu uz kādu stadionu arī ārpus Latvijas. Es neatceros, kad es pēdējo reizi būtu braucis ar mašīnu uz spēli. Es izmantoju sabiedrisko transportu. Autobusu. Tas pats Bašakšir. Bašakšahir. Es arī parasti ierunāju tekstu, kad es 3 reizes kļūdos. Turcijā. Milzīgi tālu no centra. Nu, bet viņam ir skaidra sabiedriskā transporta politika. Tu zini, tu ātri atrodi un tu aizbrauc. Mm-hmm. Nu, nav nekas ideāls, bet ir lieliski sabiedriskā transporta nodrošinājums. Ņem un brauc. Latvietim svarīgāk. Un tu jautāji, kur? Jā, vispār tu neatbildēji uz jautājumu. Jā, nu mēs vienkārši iedzinājāmies, sākām par stāvvietām runāt un vispārēji. Un kad, kā tas ir, zin kā, man jau nav pieeja visām izpētēm. Es vienkārši skatos kaut kādus zemes gabalus un viņus analizēju. Un man nav tāds resurs, lai es veiktu dziļākas izpētes par zemes gabaliem. Bet... Tāpat Torņakalna stacijas apkārtne, tur gan esot problēma ar to, ka tur kādreiz ir plānots tunelis un satiksmi, bet citādā mērā tā būtu lieliska vieta, tur tas pats transports sabiedriskais. Tur, kur ir Jāņa Skredaļa stadions, apmēram tā visi, ja? Otrā pusē sliedēm. Okay. Otrā pusē sliedēm, gan vispār pašas dzelzceļa stacijas, tur kaut kad nākotnē plānoju. Tur, kur ir LU akadēmiskā pilsētiņa, jā. Tur galā. Nu, kas stadionam nāktu par labu, jo blakus ir studenti, kas ir diezgan liels pasākumu auditorija. Tas arī ir veids, kā futbolam radīt kaut kādu interesi.
un viss pārējais, kas nepieciešams, tur... Nu, bet tur jau šobrīd ļoti attīstās tas placis, ka tur ir Bonavu mājas būvēs, studentu, viss šies kopnītes ir uzbūvēts, jā, nu, zinātnes un, centrs. Ja. Jā, un plus vēl tas, tā gandrīz tas pats bonus, kas uzvaras parkā. Nu, turpat blakus ir visi sabiedriskie transporti, vilciens no centrālās stacijas, no ar tramvaju, ar autobusu, nu kā, nu, ar kājām no vecerīgas atnāca. Nu, mums vesels kvantums ar skatītājiem, taču futbola līdzjūtējiem vēl kaut ko, viņi jau mājās ar automašīnu nebrauc. Gunter, tev ir ļoti labas idejas. Jā. Tu pie futbola federācijas ej ar savām idejām? Viņi tevi visu ieklausās? Futbola federācija? Nu, es ceru, ka viņi lasa manu Twitteri un es dzirdu, ka viņš tad redz... Nu, to jau nav iešana pie federācijas, tas ir vienkārši savu viedokļu paušanā. Nu, bet es viņus mums publiski paušu, kas ir svarīgi. Nu, es nesēžu mājās zem segas un nebubinu, kad es nāku pie tevis, tu man aicini un es gribu par tām lietām runāt. Nu, tas ir tas veids, kā es to savu viedokli paužu ar futbola federācijas vadību, diemžēl. Mums attiecības nav izveidojušās, zināmā mērā ņem tieši to, kad es nezinu tos iemeslus, kāpēc viņas nav izveidojušās. Nu, zināmā mērā droši vien, ka tāpēc, ka es nepiekrītu viņu viedoklim un kritizēju, un Futbola federācijas prezidentam šķiet tas ļoti nepatīk, viņš to ņem ļoti personīgi. Es biju konkurējošs kandidāts uz valdi, kas droši vien arī nepatika. Nu, tieši tajā kongresā, kad arī Vadim Ļašenko ievēlēja, tev mazliet tikai pietrūka īstenībā, lai tiktu valdē. Es abos kongresos biju uz valdi kandidē. Bet tajā kongresā tev maz pietrūka? Man abos diezgan bija. Man abos kongresos es uzskatu bija pieteikami labs rezultāts. Es nevienā brīdī nesolīju nevienam kaut ko ārkārtēju izdarīt. Tev uzbūvēšu laukumu, tev šito, tev to, tev atnesīšu vārdus vai vēl kaut ko, bet stāstīju par to redzējumu, kā es to redzu. Un ņemot vērā to, bez solījumiem kosmonautiskiem vai kaut kādiem tur finansiāliem un vēl kaut kādiem, nu, vienā 64, otrā tikko gandrīz, nu, tā es pašas līnijas, nu, man liekas, ka ir... Nu, es domāju, ka mans laiks pienāks, trīs lietas, labas lietas, šī vēlme, kaut ko uzlabot, ne tikai futbolu, bet arī zināmā mērā saistīt arī sporta infrastruktūrā man ir. Es sekoju līdzi ne tikai futbola infrastruktūrai, paskatos arī, kad nāk kaut kādi projekti viegatlētikas, jo tur viegatlētika ir saistīta. Tā ļoti bieži ar stadioniem arī, protams. Jā, nu, tur, ja tur ir skreiceliņš, tad pa vidu ir futbola laukums, tā tad viņi ir savā ziņā saistīti. Un man tā... Mūsu sporta politika bieži viens šķiet ļoti dīvaina. Nu, Engurs piemērs. Engurē šobrīd ir plānots rekonstruēt stadionu. Man nav saprotams, un es esmu runājis arī ar viegatlētikas savienības pārstāvjiem, viņiem arī nav īsti saprotams, kāpēc Engurē tieši ir nepieciešams 8 skreiceliņu stadions. Jā. Nu, tas ir standarts? Tas nav standarts. 8 skreiceliņu no stadiona. Nē, tas ir standarts, tas ir standarts starptautiskām lielām sacensībām. Nu, jā, nu, es tieši par to runāju. Bet starptautiskām lielām sacensībām tieši tāpat kā futbolā nepietiek ar vienu laukumu. Un tik mazai pašvaldībai nevajag, vai ne? Jā, tie ir 100 000, ko mēs lieki iztērējam. Tu nevarēsi starptautiskas sacensības, tāpat kā tu nevari starptautiskas sacensības uzņemt LNK sporta parkā, šobrīd grupu turnīri, tāpēc, nu, jā, ka blakus nav... Jā, bet es esmu dzirdējis arī otru variantu. Atceros, Latvijas čempionāts bija Jēkabpilī, kur arī bija nestandarta aplis, ja pareizi atceros 6 vai varbūt 5 celiņi. Tur atkal viegatlētikas tā laika vadība teica, mēs jau gribētos Latvijas čempionāts, nu, citās pilsētās, nevis vienmēr katru reizi Rīgā rīkot vai Valmierā, ja, kur ir atbilstoši. Bet nav jau, šeit arī uzbūvēts ir, nu, ne tas šis, ne tas, tas pat no 400 metru aplis, tas ir izrādās 380 metru aplis. Redzi, tā problēma bija nevis tas, ka ir 6 vai 8, problēma bija, ka tas pat nav īsti 400 metru aplis. Kad nav šis un tas, tad varbūt nevis 8, bet 6 vai 4 pa apli un 6 pa taisni. Un 400 metri. Bet 400 metrus un visu pārējo, kas vēl ir nepieciešams. Labāk uzbūvē labākas ģērtuves, uzbūvē patīkamāk lietu. Pa to naudu, ko tu iztērēsi, brieži vien bezjēdzīgā šādā lietā. Tad es to Engurs projektu salīdzinātu arī ar mūsu futbola Locausals variantu, ka tas arī, ir arī. Pārāk daudz
vienkārši prasīts. Pārāk daudz prasīts vietām. Nu, tev ir vajadzīgs standarts. Es esmu par standartu ievērošanu. Es teiktu, ka ir vietas, kur labāk būtu uzbūvēt, piemēram, mazākās mums tajās mazpilsētās un ciematos ir cilvēkiem vajadzīgs sportot. Mēs nemākam atrast tādu, es nezinu, tā kā vidusceļu. Vai nu mēs bliežam, vai nu mēs nebliežam. Arī kultūras jomā. Nu, re, kur Liepājā tas lieliskais Liepājas dzinters. Es skatos ķibildu raidījumu, lai viņam viegls smilts. Nu, tur ir stāsts, re, kur skaisti, re, kur šitā. Šitais nepabeigts, vēl bija otrā kārta, naudas nepietika, visu samazinājām. Nu, varbūt uzreiz liekam saprātīgus izmērus, saprātīgus mērogus, lai mēs to varam izdarīt. Tas arī sabiedrībai būs saprotamāks. Mm-hmm. Nevis mēs ejam ar kaut kādām pasakām, lielām idejām. Nu, tas... Nu, par infrastruktūru skaidrs ir, bet Gunter, tevi katrā Valmieras spēlē var redzēt tribīnēs, Valmiera FC spēlēs. Nu, šodien ir 9. Datums. Līdz 10. datumam Valmierai ir atkal jānorēķinās par kārtējiem parādiem. Valmiera norēķināsies? Šis klubs nākam sezonu vēl pastāvēs? Katrā spēlē es biju pagājušajā gadā, pagājušā sezonā. Šajā gadā es kādas izlaidus, bet jā, Valmiera ir man ļoti tūs futbola klubs. Tās man ir tā kā bērnības. Tas ir, nu, saucamais lokālais patriotisms, lai es esmu jau 20 gadus dzīvoju Rīgā, bet sirds manā ir sirds, vecāki, pirmā mīlestība bija un viss ir Valmierā. Par 10. Datumu es nemāku teikt. Nu, man kā līdzjūtējam atliek vienīgi cerēt, ka tas izdosies. Un ne tikai kā Valmieras futbola klubu līdzjūtējiem, bet arī kā futbola saimes dalībniekam. Jo Valmieras futbola klubs līdz šim, manuprāt, ir devis futbolam labas lietas. Valmieras futbola klubā blakus jaunajiem ārvalstu spēlētājiem spēlē pietiekami liels īpatsvars mūsu pašu jaunajiem futbolistu. Redzam, kad viņi konkurē ar daudz jaudīgākiem nu, finansiālā ziņā klubiem kā Rīga un RFS, pat apspēlējot un kļūstot par čempionu un šobrīd esot trešajā vietā. Nu, tas būs liels zaudējums. Tas būs liels zaudējums gan futbolam. Bet tava iekšējā intuīcija. Tu taču futbolā esi ilgi, esi bijis pie skonto arī miršanām un tā tālāk. O jā, nu, tas, ja viņš nomirs, tad man būs vēl viens dūriens sirdī. Pirmais dūriens bija skonto. Kaut gan tas man, nu, tas man nebija tik sāpīgi, kā man būs šis, jo skonto bija vairāk tā kā nu, radinieka klubs, protams, nu, kā radinieka klubi es fanoju līdzi, bet es nekad neatrados fanu sektorā un tā ar sirdī nefanoju līdzi. Valmiera man būs sāpīgāk. Nu, tieši tāpat kā jūs, tāpat arī es nezinu Valmieras ne finansiālās iespējas, ne varēšanas, jo vienīgais, kur es esmu piedalījies Valmieras tādā ikdienas darbā, tas ir starptautisko spēļu organizēšana. Nu, piesaistīts palīdzēt izbraucienos. Līdzīgi RFS-am. Man gan bija tur citas funkcijas. Es tur biju vairāk atbildīgs par overall. Šeit tā mazāk atbildīgs. Šeit RFS-ā ir cita atbildīgāka par manīm. Nu cerēsim uz labāko. Es noteikti cerēšu uz labāko. Kaut kur... Zin kā ir PPK čats. Tur visādi, bieži vien visi vairāk zina par manīm, kas nav ar Valmieru, kura nav Valmieras futbola klubu līdzjūtē. Nu, zinot, ka tur ir tā problēma ir, un to visi zina, nu ko dos, ka es uzzināšu, kad varēs vai nevarēs. Nu, es arī tur necenšos to uzzināt, jo mana zināšana, vai to izdosies vai neizdosies, nekādā ziņā nevienam nepalīdzēs. Labi, Gunter, veiksmi tev darbos un varbūt piesēdieties arī pie viena galda ar Futbola federāciju, lai tu ieklausies viņos un viņi ieklausās.
Es ar lielāko prieku. Man šo jautājumu ir uzdevuši arī vairāk cilvēki. Nu, kam jānotiek, lai Guntars apsaistos ar Vadimu un sākt runāt. No manas puses problēmas nav nekādas. Es esmu gatavs sēsties pie galda, runāt par lietu. Bet es neesmu gatavs vienu, nu, zināmā mērā, nu, pēc tam atbalstīt arī visu pārējo. Ja mēs runājam par vienu un daram lietu, jā, bet tas nenozīmē, ka es, jā. Paldies, Guntar. Veiksim darbās. Paldies.